Re, viss ēters ir te. Un apakšā vēl savu roku uzrakstīt. Piekrīt sadarboties ar Valsts drošības komiteju. Un neizpaudīšu metodus, ar kādām strādā VDK. Šis ir stāsts gan par LPSR pilsoņiem, gan VDK virsniekiem. Vēstures izpētes komisija jaunajā Rīgas teātrī ir būvēta gan uz to pieredzi, kur vārdi minēt nesen atvērtajos čekas maisos, gan to, kur šos maisus pildīja. Mēs parādām cilvēku dabu, jo cilvēki jau nemainās vienalga. Tur kāds karoks karājās un kāda valsts iekārta. Cilvēku daba pie visām dekorācijām apmēram vienādi izpaužās. Šeit ir dzejniece, vefa strādnieks, varietē dejotāji un daudzi citi, kas šeit uz jaunā Rīgas teātra skatuves nokļūst vienotā ainavā. Tādēļ tas ir arī stāsts par padomju cilvēku iespējām, cerībām un vērtībām. Šī ir tāda pirmā nopietnā reize, kur apspriež manas bērnības politisko iekārtu un kā cilvēki tur varēja justies. Tā ir samierināšanās ar pagātni. Paldies Dievam, ka tie maisi ir atvērti. Mēs varam to parādīt, mēs varam paskatīties, pamēģināt iztēloties, bet mēs nekādā veidā neesam tiesīgi sodīt. Tiesāt, vai teikt, tu esi tāds un tu esi tāds, tu darīji pareizi, tu darīji slikti. Arī tās motivācijas, kādēļ cilvēki ir kartiņās, kā mēs zinām, ir visdažādākās. Un to starp ir arī situācijas, kad šīs kartiņas vienkārši ir fake kartiņas. Es uzlieku sev duršlāku. Izrādes veidotāji čekas maisus atver kā karikatūru kolāžu. Smiekli skatītāji zālē nebeidz rimties. Un arī tas ir veids, kā runāt par VDK atstātajām pēdām mūsu vēsturē. Es domāju, ballīt, party, ballīt. Tā ir traģikomēdija. Nu, kā jau pašai dzīvē žanrs ir traģikomēdija. Arī bija pazīstams ar daudziem darbiniekiem un tā tālāk, tā kā man jau tas bija tik atkārtot tādu atmiņu pa visiem tiem laikiem. Ja? Gan traģiski, gan sarkasms. Es domāju, ka kā mākslas darbs ļoti kvalitatīvi izrāda. Patika tas, ka viņi vispār pieķērās tai problēmai. Un ka tik, nu, tie aktieri jau ir pats par sevi, mēs viņus visus pazīstam. Viņi visi ir ģēniji un tādiem ģēnijiem tikai labs vien kaut kas var iznākt. Jāpiebilst, ka šī ir arī viena no visu laiku garākajām JRT izrādēm. Vēstures izpētes komisija ilgst 5,5 stundas. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.